Pirms spēles Kurbats turnīra tabulā bija pirmajā pozīcijā, bet Kurzemnieki ieņēma 4. Vietu. Mačs sākumā Liepāja vairāk kārt glāba vārtsargs Māris Jučers. Viņa sniegums cēla viesas spārnos un vairākumā Liepāja guva pirmos vārtus. Pēc Bruno Zabi piespēles 1-0 Kurzemnieku labā panāca Māris Diļevka. Pēc pārtraukuma iniciatīvu pārņēma Mājinieki. Otrā perioda izskaņā Rīgas komandas agresivitāte attaisnojās. Vārtu priekšā precīzi bija Mārtiņš Cipulis 1-1. Noslēdzošajā trešdaļā abas komandas gāja pēc uzvaras un abas guva pa vārtiem. Pēc 60 minūtēm neizšķirts 2-2. Papildu laikā uzvarētājs netika noskaidrots, bet pēcspēles metienos 3 reizes precīzi bija Kurbadieši. Izcēlās Brāncis, Logunovs un Upītis. Līdz ar to uzvara mačā Kurbadam ar 3-2. Liepāja gan labi spēlēja, mēs neizmantojām savus momentus, kad bija varbūt jārisina jautājumu šajā spēlē un vēlās nedaudz nogulējām, kad viņi iemeta 6-5, bet labi, ka uzvarējām. Kurbats izcīnot 5 uzvaras 5 spēlēs nostiprinājies līderpozīcijā, savukārt Liepāja noslīdējis uz 5. Vietu.